Faktiski ir faktoringa uzņēmums, kurš nodarbojas ar finansējumu apgrozāmajiem līdzekļiem. Mēs finansējam uzņēmumus, kas strādā ar citiem uzņēmumiem. Respektīvi, ja jūs ražojat preci vai sniedzat pakalpojumus un pārdodat tos citiem uzņēmumiem, tad šādus te uzņēmumus mēs arī finansējam. Tas nav kā aizdevums, tas ir finansējums tirdzniecības darījumiem. Tirdzniecības darījumus mēs parasti apdrošinām, kas ir uzņēmumiem ļoti labs rīks, jo viņš nerada likviditātes problēmas. Un par cik tas nav aizdevums, tas ir tā kā ātrāks norēķins. Pats svarīgākais ir tas, ka mums viss notiek online, tiešsaistē, lai saņemtu no mums finansējumu, lai sāktu strādāt ar mums, jums pat nav pa lielam jāpamet savus birojus. Mēs esam jau gadu, viši vairākā gadu jau Latvijā. Šogad mēs sākām uzņemt jau lielākus apgriezienus, un tad nākamo gadu mēs plānojam jau būt labi sadzirdami un redzami visur.